Pilsētas vides pētnieku biedrība Grausti piedāvā video no pazemes patvērtnēm un bunkuriem. Vairāk informācija www.grausti.lv. Kopīgu interešu un mērķu vadīti mēs atkal un atkal dodamies pazemē, kur katru reizi paveras jauna pasaule. Šoreiz mūsu mērķis bija iedarbināt bunkuru dīzeļģeneratoru. Bunkurs ir pazemē izveidota būve, kura augstā kara laikā bija paredzēta, lai uzturētos ienaidnieku uzbrukumu briesmu gadījumā. Bunkurs ir hermetiski noslēgts, lai tajā varētu uzturēties arī gadījumos, kad ārā ir piesārņota vide. Lai bunkurā darbotos visas nepieciešamās iekārtas, ir nepieciešama elektriskā strāva. Normālos gadījumos elektriskā strāva tiek piegādāta no elektrolīnijām. Ņemot vērā, ka uzbrukuma gadījumā elektrolīnijas var tikt sagrauts, bunkurā ir izveidota akumulātoru telpa, kur spēj nodrošināt visu svarīgo iekārtu darbību neilgu laika periodu. Šis laiks ir pietiekams, lai bunkurā iedarbinātu dīzeļģeneratoru, kas ir neatkarīga elektrostācija, kura sastāv no dīzeļdzinēja un elektroģeneratoru, kurš darbojoties ražo elektrību un lādē akumulātors un darbina visas bunkurā esošās elektroiekārtas. Arī miera laikā dažādas bunkura apkopes bija jāveic regulāri. Dīzeļģenerators bija jāiedarbina vairākas reizes gadā. Ņemot vērā, ka mūsdienās bunkuri vairs netiek izmantot pēc to būtības, šīs dīzeļģenerators nav darbināts aptuveni 10 gadus. Ņemot vērā, ka Grausti LV nebaidās no jauniem izaicinājumiem, mēs nolēmām doties misijā, lai uzvarētu šo izaicinājumu. Mēs esam atbraukuši šeit, tas noteikti nav Rīgā, to noteikti mēs neatklāsim, kur tas ir. Atbraukuši uz bumbu patvērtni, iedarbināt šito te mazo sirsniņu, kuri nav darbināti kādus 10 gadus aptuveni. Sākumā mēs tikām galā ar telpas grīdas ūdens līmeni, izsusinājām tā nedaudz. Tā, tagad nomainījām spūdes, sapratām, ka vats ir vesels. Interesantākais šajā procesā bija tas, ka šāda lieta iepriekš neviens nav darījis. Tāds brīvprātīgais, mums varētu saukt par brīvprātīgiem, jo mums viens to nepiespied, mēs paši to vēlējāmies izdarīt. Tas arī šķiet tas interesantākais šajā visā procesā, ko mēs šodien te veicam. Es ceru, ka mums tas viss arī izdosies ļoti labi, jo šobrīd motors ir nedaudz iekustināts, ir skaidrs tas, ka izdoties tas var, bet vēl ir vadi, degvielas sistēma, tas viss ir jāiekustina, jāiedarbina, jo, kā zinām, motors nav darbināts vairāk kā 10 gadus. Un cerēsim, ka izdosies. Visgrūtākais noteikti varētu būt cīniņš ar padomu laika tehniku, jeb šo dīzeļģeneratoru, kur mēs tā kā mēģināsim iedarbināt, jo kādu laiku viņš nav noteikti gājis un var rasties dažādi tehniski traucēkļi, kas varētu ietekmēt to visu pasākumu, kur dēļ mēs šeit esam ieradušies. Viens no lielākajiem riskiem ir tas, ka nav īsti zināms, kādā stāvoklī ir ģenerators. Iespējams, ka viņam ūdens ietekmes rezultātā ir bojāti tinumi. Līdz ar to mēs nezinām, kas īsti notiks, ka viņš uzņems atgriezienus. Var gadīties, ka viņš sāk zirksteļot, tāpat mēs nezinām, kur tālāk tiek pievadīts visi kur tiek novadīta elektrība un kādā stāvoklī ir šie pārslēdzēji. Pēc pirmās apskates īpaši liels cerības es nelieku. Jo pirmkārt nav zināms tiešām kādā stāvoklī ir tinumi, vai vispārībā notiks ierosme, vai, teiksim, kādā stāvoklī ir oglītēm kontakti. Šis motors ir nācis no Krievu zemūdenes. Kā tas rezervas motors, tas ir uzstādīts bunkurā, lai grieztu ģeneratoru un ražotu elektrību bunkurā. Dzēsēšanas sistēma ir arī visi iekšā bunkurā. Atsevišķi baseins, apmēram 25 kubikmetru tilpums un atsevišķi sūknis, protams, pa sistēmu ūdeni un dzēsēju motoru, lai viņš šeit telpā nepārkarstu. Gaisu viņš ņem tāpatās cauri, protams, visiem šiem bunkura filtriem, lai viņam neienākt iekšā kaut kāds piesārņojums un tā tālāk. Un baidoties no tā, ka varētu būt, ka tie filtri ir aiz vecumu vienkārši savus labos nodomus pabeiguši, tāpēc mēs atvienojām šeit nost. Vienkārši gaisa padeva, lai ņemtu pa taisno no telpas. Gadījumā, ja filtri būs sadrukuši un visādi citādi aizsprostots kaut kas, lai viņš nenonāk motorā, viss tas maisījums. Un pagaidām izskatās ļoti cerīgi. Es domāju, ka pēc neilga laiciņa
Viņš skaisti līdz rūks. Un tad jau sekos turpinājums. Pēc visiem sagatavošanās darbiem bija pienācis tas cerību pilnais brīdis, kad bija jāiedarbina motors. Ar skaļu klikšķi tika ieslēgts galvenais slēdzis, kas savienoja akumulators ar motoru. Pamēģi. Iedod. 25. Siltītājs 25 volti. Nu, viņam 25 volt pēc jaunākajām ziņām. Ir! Stop! Vādi paši iegriez. Viņš grib, bet nav, jā? Vādi paši Nu, jā. Bet tas ir pilnībās Tas ir normāli, lielās. Tātad esam atpakaļ pēc vairāku stundu ceļojumu, pēc nepieciešamajām detaļām, jo iepriekš, kad vēl bija diena, mums viens no 2 akumulatoriem izrādījās pilnīgi tukšs. Kopā ceļā nobraucam kāds 330 km. Viss ir pozitīvi. Mums ir akumulators, kurš strādās šobrīd, vienojam atpakaļ degvielas sistēmu. Un tuvējās klāt otrais akumulators, kurš mūs nepievilks, cerams, šovakar. Un tad jau turpinājums sekos drīzumā ar panākumiem, cerams. Tā, šī te kaut kas Kur nav? Šī ir Tikko bija pirmais mēģinājums. Nopietnais iedarbināt dīzelīti. Bet bija slikts kontakts klemēm ar akumulātoru. Tāpēc radās dzirksteļošana. Nācās pārtraukt to pasākumu. Pēc tagad notīrīsim klēmes, lai būtu labāks kontakts. Un tad mēģināsim pa jaunam. Nekas pamaz tur, ne? Viņš pīt uz 80 voltiem. Nu, it kā vajadzētu.
Pulkstenis rādīja precīzi 19:53, kad mūsu dīzeļa ģenerators iedarbojās bez lielām problēmām. Ļoti svarīga lieta ir dīzeļa ģeneratora eksploatācijas žurnāls, kurā mēs arī ierakstījām, kad šodien 25. janvārī 2014. gadā dīzeļa ģenerators ir iedarbināts un Grausti LV misijas laikā viss, kas bija paredzēts, ir izdarīts. Viss ir baigi krūti, izdevās, iedarbojās, visiem ir dzirkstelītes atstiņās, manāmas, šajā tāpā siltajā. Un motors rūc pa visu tālu, dzirdēt pēc tam neko nevar kādu brīdiņu, tas nekas. Dūmkūp arī viss darbojās, viss ir ierīce, ir savu uzdevumu augstumos. Un šī diena izdevās, lai cik grūtā nebūtu. Forši tāda pieredze. Piemēram, jo es pirmo reizi šādu tipu motoru nonācu saskarē. Un, protams, patīkami, kad izdevās tā kā ieplānots viņu iedarbināt un viss kārtībā. Un es domāju, būtu diezgan liederīgi un patīkami viņu, piemēram, vismaz reizi gadā uztaisīt tādu bunkura atceres dienu un iedarbināt motoru tā, lai viņš galīgi neapsūno. Un tāpēc tad mēs arī visi kopā par to rūpēsimies, lai tas motors neiet aizmirstībā un ik pa laikam liksim viņam par sevi manīt. Mēs atbraucām uz bunkuru. Es domāju, ka es uzreiz piekritu, man likās, varētu būt interesanti. Tad mēs atbraucām, un tad sākās process. Tad visi visu tur sadarīja, sasprauda, sataisīja, un tad sākās darbināšana. Sākumā tur bija tāda maza aizķeršanās, un tā, pagaidījām mazliet. Un tad viss notika, un tas bija tāds moments, tā kā kaut kas tāds liels būtu noticis. Tas bija aizkustinoši īstenībā, tāpēc, ka, ja tu gaidi visu dienu un gribi redzēt kaut ko, ko tu nekad neesi redzējis, tas ir interesanti. Man īstenībā ļoti patika. Tas ir arī, un tas, ka cilvēks jūtas īpaši to, ka tu esi viens no dažiem, kas to ir redzējis, tāpēc, ka katrs cilvēks uz ielas vienkārši tāpatās parasts iedzīvotājs to neredz. Tātad šobrīd šeit viss ir pilnībā silts, pukstoši, darbojās, kustās, viss ir dzīvs, bunkurs ir dzīvs, motors ir dzīvs, skaņa ir brīnišķīga, sajūtas arī. Ja jums interesē, jūs noteikti varat aizbraukt uz Līgatnes slepeno bunkuru muzeju, kur ekskursijas laikā arī tiek darbināts motors. Viņš nav šāds, viņš ir nedaudz savādāks, bet sajūtas būs tās pašas, iespēja darīt tādu pašu. Kā arī Līgatnes bunkurā apmeklēt Grausti LV bilžu izstādi. Un, ja ceļi nevar līdz Līgatnei, tad noteikti var iet mājaslapā grausti.lv.